Latvijas interaktīvās televīzijas skatītājiem ir pieejams ne tikai vairāku TV kanālu pārraižu arhīvs, bet arī iespēja pašiem ierakstīt pārraides, kas tiks translētas 5 dienas uz priekšu no ieraksta dienas. Kanāli, kuru pārraides varam ierakstīt, kanālu sarakstā ir apzīmēti vai no ar sarkanu vai sarkanbaltu aplīti. Lai pārraidi ierakstītu, vispirms atveram TV gidu vai no ar zaļo ātrās navigācijas taustiņu, vai spiežot meņu un tad OK, apstiprinot izvēlnis pirmo ierakstu TV gids. Tālāk ar augšējo vai kā šajā gadījumā ar apakšējo navigācijas taustiņu izvēlamies TV kanālu. Kad vajadzīgais TV kanāls atrasts, ar labo navigācijas taustiņu pāriem uz pārraižu programmu un pēc tam ar apakšējo navigācijas taustiņu sameklējam kāroto pārraidi, piemēram, Latvija var. Kad pārraide iezīmēta, spiežam pults labajā pusē pogu ierakstīt. Uz pults šī poga ir apzīmēta ar aplīti, kam vidū punktiņš. Ja viss noticis sekmīgi, saņemsiet paziņojumu, ka ierakstīšanas pieprasījums ir izveidots. Ja vairāk neko ierakstīt nevēlamies, spiežam TV, bet ja vēlamies veikt vēl kādu ierakstu, spiežam taustiņu Back. Lai izvēlētos citu kanālu, spiežam kreiso navigācijas taustiņu un pārējam uz TV kanālu bloku. Tāpat kā iepriekš, ar augšējo vai apakšējo navigācijas taustiņu sameklējam vajadzīgo kanālu. Ja pārraide ir kādā no nākamajām 5 dienām, ar zaļo ātrās navigācijas pogu izvēlamies īsto dienu un pēc tam ar labo navigācijas taustiņu pārējam uz pārraižu programmu. Sameklējam ierakstāmo pārraidi, šajā gadījumā nākotnes parks, un spiežam pogu, kas uz pults apzīmēta ar aplīti, kam vidū punktiņš. Visas jūsu ierakstītās TV pārraides sadaļā TV ieraksti tiks saglabātas 5 dienas kopš ieraksta brīža. Tamdēļ, lai to ieraksts nebūtu bijis veltīgs, neatlieciet noskatīšanos uz nenoteiktu laiku.